Good morning. Labrīt! Thank you so much for coming and thank you for having both of us here in Riga. Paldies, ka jūs esat pievienojušies šīm lekcijām un kad mēs ar Andrew kopā varam būt Rīgā. I'm sure life is busy, so we're just really grateful for you spending 2 days thinking about this subject. Es pieļauju, ka jūsu dzīves ir pietiekoši aizņemts, tāpēc es ļoti novērtēju, ka jūs veltat 2 dienas, lai runātu par šo jautājumu. Let me explain where we're going to go across the 2 days. Nedaudz pastāstīšu par to, kā šīs 2 dienas izskatīsies. In session 1, we're going to think about the Bible and sexuality. Pirmajā lekcijā mēs runāsim par Bībeli un seksualitāti. And then in session 2, either side of lunch, Luke is going to interview Andrew and then me, just to hear our stories. Un tad otrajā lekcijā, uzreiz pēc pusdienām, Lūkas intervēs gan mani, gan Andrew, tā kā vienkārši, lai dzirdētu tos mūsu stāstus. This afternoon, Andrew will speak on the subject of gender. Pēc tam Andrew runās par dzimuma jautājumu. And then if you're still awake by the end of the day, there'll be chance for questions and answers. Un ja vēl nebūsiet galīgi aizmiguši dienas beigās, tad būs arī jautājumu un atbilžu laiks. And then tomorrow, I'm going to start by thinking how this impacts how we behave as churches. Un rītdien mēs runāsim par to, kā šis jautājums ietekmē to, kā draudzēm vajadzētu izturēties. Andrew will speak on relating to the next generation because he's young and I'm old. Andrew vairāk runās par to, kā uzrunāt jauno paudzi, jo viņš ir jauns un esmu jau vecāks. And then towards the end of the day, we'll think about how we respond to the culture around us before more time for questions. Un dienas beigās mēs noslēgsim ar to, kā atbildēt uz sabiedrības jautājumiem, iebildumiem par šo tēmu, un arī būs laiks jautājumiem un atbildēm no jūsu puses. Let me start off with this. Iesāksim ar šo. Our goal is to be as much like Jesus as possible. Mūsu mērķis ir pēc iespējas vairāk līdzināties Kristum. Happy to agree that's a good goal for the next 2 days? Vai jūs piekrītat, ka tas ir labs mērķis, uz ko tiekties nākamajās 2 dienās? And it's fascinating to see how Jesus in the Gospels responds to questions around sexual ethics. Un ir interesanti aplūkot to, kā Jēzus atbild uz jautājumiem par seksualitāti Bībelē. He is clear about the authority of the Bible. Viņš skaidri norāda uz to, ka Bībelē ir autoritāte. We'll see in a moment how the Pharisees asked Jesus a question about sexual ethics, a question about divorce. Un mēs tūlīt pārnāsim par tādu notikumu, kur farizēji jautā Jēzum par šo šķiršanās notikumu, jautājumu. Jā. And he goes straight for the Bible. Haven't you read? And quotes from Genesis. Un viņš ķerās uzreiz pie Bībeles un saka, vai tad jūs neesat lasījuši un citē no pirmās Mūzes grāmatas. At the same time, Jesus shows a passionate concern for people. Tajā pat laikā Jēzus parāda lielu līdzjūtību, iejūtību pret cilvēkiem. Even people who are not living in line with the sexual ethics of the Bible. Pat pret cilvēkiem, kuri nedzīvo pēc šīs Bībeles patiesības seksualitātes jautājumos. You think of the woman at the well in John chapter 4. Ja mēs domājam par to sievieti pie akas Jāņa evaņģēlija 4. nodaļā. 5 husbands now with a man who's not her husband. 5 vīri tai ir bijuši, tagad viņi dzīvo ar vīrieti, kas nav viņas vīrs. And Jesus goes towards her. Jēzus iet pie viņas. And you see how the tax collectors and sinners gather around Jesus. Un mēs arī varam lasīt, ka muitnieki un grēcinieki vācās ap Jēzu. So you see in Jesus this concern to be obedient to the scriptures and this concern for people. Un mēs redzam, ka Jēzum ir svarīgi turēties pie tās Bībeles patiesības un arī viņam rūp grēcinieki. Now, as we think about people, there will be all sorts of situations when it comes to sexuality. Un ja mēs domājam par cilvēkiem kopumā, tad noteikti būs daudz jautājumu par seksualitāti. There will be Christians who experience attraction to people of the same sex. Jūs noteikti sastapsiet kristiešus, kas izjūt patiku pret savu dzimumu cilvēkiem. We'll discover that's the story that Andrew and I share. Un vēlāk tas jums arī tiks atklāts, ka arī mēs ar Andrew, tas ir arī mūsu stāsts. And the question for people like me is, what does it mean to live for Jesus in that situation? Un tad jautājums
cilvēkiem tajā situācijā, kādā esmu es, ir, ko tas nozīmē dzīvot Kristus patiesībā. There'll be teenagers living in the culture wondering, how do I respond to what the culture is telling me? Būs pusauģi, kas dzīvojot šajā laikmetā, uzdos šo te jautājumu, kā tad man atbildēt uz to apkārtējo informāciju. There will be parents thinking, how do I raise children in this culture? Būs vecāki, kas teiks, kā es varu audzināt savus bērnus šajā kultūrā. I think increasingly there will be church members asking, where should the church land on this question? Un man liekas, arvien vairāk un aktuālāks būs šis te jautājums draudzēs un draugu locekļiem, kādu pozīciju kādu nostāju mēs ieņemam šajos jautājumos. Now, I want to be humble. You will know the situation here way better than I do. Un es gribu būt pazemīgs, jo tāpēc, ka jūs šo te savu apkārtējo kultūru pazīstat noteikti labāk nekā es. But as I've wrestled with this question and how to speak into this question, I've become convinced that we need to go backwards. Bet jo vairāk es domāju par šiem te jautājumiem, jo vairāk es redzu, ka mums patiesībā ir jāspēr varbūt pat daži soļi atpakaļ. Before we think about sexuality, there are bigger questions to think about. Pirms mēs runājam par seksualitāti, ir lielāki jautājumi, uz kuriem ir jārod atbildes. How do I work out my fundamental identity, the most important thing about me? Kā man izdzīvot manu patieso fundamentālo identitāti, to svarīgāko manas dzīves aspektu? Because the main assumption for a younger generation is, I am my deepest desires. Jā. Jo jauniešu vidū ir tāda izplatīta nostāja šodien, ka mana identitāte sakņojās tajā, kā es jūtos, kā es redzu sevi. How do I work out who I am? Kā man saprast, kas es esmu? I look inside myself, see what's going on there and live that out. Ielūkoties sevi, ieraudzīt, kas tur ir un to izdzīvot. Certainly back in the UK, on most weeks there will be an LGBT story on the main news website. Lielbritānijā ik nedēļu galvenajos mēdīju avotos, internetā būs vismaz viens raksts, kas ir saistīts par jautājumiem, aktualitātēm, kas saistās ar LGBT kopienu. And they will all follow a similar pattern. Un visi būs līdzīgi tajā, kā viņi to visu atspoguļo. It will start off with deep distress. Tas sāksies ar kādu lielu, varbūt, tādu problēmu, izaicinājumu. People will come to a place of acceptance. I am gay, I am trans. Cilvēki nonāk līdz tam atklāsmē, jeb tur, kur viņi pieņem sevi, es esmu homoseksuāls, es esmu transpersona. And that will lead to a sense of satisfaction. That is how the story will go. Un tas viņus noved līdz tādam apmierinātības stāvoklim. Ja? Tas parasti ir tas, kā šie stāsti tiek atspoguļoti. And it's an incredibly powerful story and should provoke compassion in us. Un, protams, tie ir spēcīgi stāsti un tiem vajadzētu izraisīt mūsos līdzjūtību. But all the way through there is this assumption, I am my deepest desires. Bet viss cauri tam vijās šī izpratne, ka es esmu, ja mana identitāte sakņojās manos visdziļākajās ilgās. My sexuality defines my identity. Mana seksualitāte definē manu identitāti. Now, if there's no God, that's probably the best you can manage. Un ja Dievs nav, tad visticamāk, ka tā ir tāda labākā pozīcija, kurā tu varētu nonākt. Look inside yourself, see what's there, live it out. That's probably the best you can do. Ielūkojies sevi, atklāji to, kas tur ir, izdzīvo to vislabākais, kas var būt. But if there's a God, everything changes. Bet ja Dievs tomēr eksistē, tad tas visu maina. My identity isn't just what's inside me. I get my identity as God speaks to me. Mana identitāte nav tikai tas, kas esmu iekšā. Dievs runā par manu identitāti. Because he is loving and kind and knows me better than I know myself. Tāpēc, ka šeit ir kāds, kurš pazīst mani labāk nekā es jebkad spētu pazīt pats sevi. And he knows what's best for me. Un viņš zina, kas priekš manis ir labākais. The main thing about me is not my sexuality. Mana svarīgākais aspekts manā dzīvē nav mana seksualitāte. The main thing about me is that I'm created by God in his image.
svarīgākais par manu dzīvi ir tas, ka es esmu radīts pēc Dieva tēla un līdzības. loved by Jesus and made a child of God. Es esmu Kristus mīlēts un esmu padarīts par Dieva bērnu. In other words, before you get to the question about sexuality, you need to ask another question. Citiem vārdiem sakot, pirms mēs ķeramies klāt par jautājumam par seksualitāti, mums vajadzētu uzdot šo te jautājumu. What's the universe about? Par ko ir šis visums? Does the universe work best with me and my desires center stage, or does the universe work best with God and His plan center stage? Vai visums labāk darbojās ar mani visa centrā un manām vēlmēm visa centrā, vai tomēr to, ko Dievs ir paredzējis un viņa plāniem visa centrā? And we will only make sense of questions around sexuality if we go backwards. Un mēs viesīsim skaidrību jautājumos par seksualitāti tikai tad, ja mēs spērsim šos te soļus atpakaļ. Some of my friends back at home are slightly puzzled by some of the decisions I've made with my life. Daži no maniem draugiem ir pārsteigti par tiem lēmumiem, kurus esmu pieņēmis savā dzīvē. And I end up saying, it depends what you think the universe is about. Un es viņiem tā arī teicu. Viss ir atkarīgs no tā, kā tu domā, par ko ir šī dzīve, kāda ir jēga dzīvei. So for the rest of the 2 days, I'm going to work on the basis that there's a God. Un nākamās 2 dienas es runāšu balstoties uz to patiesību, ka Dievs tomēr eksistē. I thought that was a fairly safe assumption to make here. Es pieļauju, ka tas ir tāda laba pozīcija, ko ieņemt, esot kopā ar jums. Okay, so if there's a God, what is His plan for sexuality and marriage? Ja Dievs eksistē, tad kāds ir viņa plāns seksualitātei un laulībai? We know the answer to that because of what Jesus says as He walks on the earth. Mēs zinām atbildi uz šo te jautājumu, pateicoties tam, ko Jēzus teica, tad, kad viņš bija uz šīs zemes. In Matthew 19, Jesus is approached by the Pharisees, the religious leaders, and they ask Him this question, when is it allowable to divorce? Mateja evaņģēlija 19. nodaļā farizēji atnāk pie Jēzus un prasa viņiem šo te jautājumu par to, kad tas ir pieļaujami šķirties. And Jesus says, before I talk about divorce, I want to define marriage for you. Un Jēzus viņiem saka, pirms mēs runājam par šķiršanos, es gribu, lai mēs vēlreiz nodefinējam, kas ir laulība. And it will appear here. Haven't you read, he replied, that at the beginning the Creator made them male and female? Jā, un tad viņš viņiem arī atbild. Viņš saka, vai tad jūs neesat lasījuši, ka iesākumā viņš radīja tos vīrieti un sievieti. And said, for this reason a man will leave his father and mother, be united to his wife, and the two will become one flesh. Un šī iemesla dēļ vīrietis pametīs savus vecākus un apņems sievu un tie kļūs viena miesa. So they're no longer two but one flesh. Un tātad nav vairs 2, bet viena miesa. Therefore, what God has joined together, let no one separate. Un tas, ko Dievs ir savienojis, to cilvēku nebūs šķirt. Here, Jesus defines marriage as a lifelong, faithful relationship between a man and a woman. Jēzus definē laulību kā attiecības starp vienu vīrieti, vienu sievieti, kuras ilgst visu mūžu garumā. And that is the right context for a one flesh sexual union. Un tas ir arī tas pamatprincips šim te viena miesa, ja, kas savienot seksuālās attiecībās. And Jesus underlines that this has to be heterosexual, male-female. Un Jēzus uzsver, ka tās ir heteroseksuālas vīrieša un sievietes attiecības. He quotes Genesis 1, the Creator made them male-female. Viņš citē 1. Mūzes grāmatu, kur viņš saka, ka radītājs radīs vīrieti un sievieti. And Genesis 2, a man will leave his father and mother and be united to his wife. Un arī 1. Mūzes 2. nodaļa, ja, kur viņš saka, ka vīrs atstās savus vecākus un apņems sievu. Can I say, this is a really important passage for me personally. Šī raksturvieta ir ļoti nozīmīga man personīgi arī. This is Jesus saying to me, Andy, it is not right for you to enter a gay relationship. Šī raksturvieta, caur to Dievs saka man, Andy, tas nav ok, ka tu iesaisties homoseksuālās attiecībās. Because sex is for the marriage of a man and a woman.
the sexes. Sexual intercourse is Jā, reserved for the marriage. of man seksuālas and woman. attiecības ir paredzētas starp vienu vīrieti un vienu sievieti, kas ir laulībā viens ar otru. But it's worth noticing how that conversation goes on. Bet ir svarīgi arī pamanīt, kā šī te saruna starp Jēzu un farizējiem turpinās. Because the disciples are slightly appalled at how tightly Jesus defines marriage. Jo mācekļi ir nedaudz tā kā pārsteigti pat par to, cik šauri Jēzus definē laulību. They say maybe it's better not to get married. Un tu viņi saka, bet varbūt labāk ir neprecēties. And Jesus says for some people that will be the case. Un Jēzus saka, dažiem cilvēkiem tā varētu būt patiesība. He goes on to talk about eunuchs, those who don't have sexual relationships. Viņš runā par eunukiem, kuriem nevar būt seksuālas attiecības vai kuri neiesaistās seksuālās attiecībās. He says there are eunuchs who were born that way, there are eunuchs who've been made that way by others. Ir cilvēki, kas tādi ir piedzimuši, ir cilvēki, kas tādi ir padarīti, kur citi cilvēki viņus ir tādus padarījuši. And there are those who choose to live like eunuchs for the sake of the kingdom of heaven. Un ir tādi, kas izvēlās dzīvot šādu dzīvesveidu, lai tādējādi kalpotu Kristus valstībai, Dieva valstībai. Yeah, some people might not be able to have sex because of physical disability. Daži cilvēki nevarēs stāties intīmās attiecībās, tāpēc, ka viņiem varbūt ir kaut kādas fiziskas nepilnības. But there are those who choose not to have sex because they're living for God's kingdom. Bet ir tādi, kas izvēlās neiesaistīties seksuālās attiecībās, jo tāpēc, ka viņi grib kalpot Dieva valstībai. In other words, Jesus gives great respect to those who are single but are living for Him. Pamaniet arī to, ka Jēzus augsti vērtē tos, kas varbūt nestājās laulībā, bet dzīvo kalpojot viņam. And as somebody who's single, that means a lot to me. Un man, tādam, kurš nav precējies, tas ir ļoti nozīmīgi. I remember speaking at an event back in the UK. Lielbritānijā es atceros, es runāju kādā pasākumā. And somebody asked me, are you here with your wife and kids? Un kāds man prasīja, vai tu esi šeit kopā ar savu sievu un bērniem? So I said, well, no, I'm not married actually. Un es teicu, nē, es patiesībā neesmu precējies. And they were shocked. Un viņi bija pārsteigti. Have you never found anybody you liked? Tu tiešām nekad neesi atradis kādu, kurš tev patiktu? Or have you never found anybody who likes you? Vai tu neesi atradis kādu, kuram patīc tu? And it all felt quite awkward. Un tas viss bija tā bišķi neveikli. And I remember thinking, Jesus would treat me better than this. Un es pie sevis atceros, domāju, Jēzus pret mani būtu izturējies labāk. Because as Jesus teaches sexual ethics, he talks about the marriage of a man and a woman and then gives great respect to those who are single and living for him. Jo, kad Jēzus runā par seksualitāti, viņš vienlīdz nostāda gan laulību, gan arī tos, kas nav precējušies. Now, Jesus defines marriage positively as the relationship of a man and a woman. Jēzus definē laulību kā kaut ko pozitīvu, pozitīvas attiecības starp vīrieti un sievieti. And the rest of the Bible is negative about same-sex sexual relationships. Un viscaur Bībelei mēs redzam, ka tomēr ir tāda negācija, kā lai pasaka, tāda negatīva nostāja pret homoseksuālām attiecībām. There aren't many references, and I would be careful about using some of them. Ir vairākas raksturvietas, kas par to runā, un es ļoti uzmanīgi viņas cenšos lietot. So consider Sodom and Gomorrah with me for a moment. Padomāsim par Sodomu un Gomoru. Clearly there, God's judgment falls on Sodom. Mēs redzam, ka Dieva dusmība gāžās pār Sodomu. And in the story, there are elements of homosexuality going on. Un šajā stāstā mēs redzam, ka ir šie te homoseksualitātes elementi, teiksim tā, notikumi. But what isn't happening in Sodom are loving same-sex relationships. Bet tas, ko mēs neredzam Sodomas kontekstā, ir mīlošas heteroseksuālas attiecības. And so I don't use Sodom as a reason to condemn loving same-sex relationships. Un tāpēc es neizmantoju Sodomas piemēru, lai tā kā
pozitīvi, jeb atbalstītu viendzimumu laulības. But there are parts of the Bible which do teach that this is sinful and against God's plan. Bet ir Bībelē raksturvietas, kas skaidri pasaka, ka tas ir grēks un ka tas ir iet pretrunā Dieva plānam. So in Romans chapter 1, Paul does speak about the sinfulness of same-sex desire and action. Romiešu vēstules 1. nodaļā Pāvils skaidri runā par to, ka homoseksuālas attiecības ir grēcīgas. So Paul talks about the way human beings have ignored and rejected God. Pāvils runā par to, ka cilvēki ir novērsušies un atteikušies no Dieva. And as a result of that, God allows human beings to reject his plan. Un tā rezultātā Dievs atļauj cilvēkiem atteikties no viņa plāna, no viņa iedibinātā plāna. Including the way that God has designed sexual relationships. Ieskaitot to, kā Dievs ir paredzējis seksuālas attiecības. So he talks about the way in which women and men become full of lust for one another, showing the sinfulness of same-sex sexual activity. Un viņš runā par to, ka gan vīrieši, gan sievietes iekārē viens pret otru. More than that, it's worth noticing though in Romans chapter 2 begins by saying, but none of us are innocent, we mustn't be judgmental towards each other. Bet ievērojot, ka arī Romiešu vēstules 2. nodaļa sākās ar vārdiem, ka mēs visi esam grēcinieki, mums nevajadzētu nevienu nosodīt. Same-sex sexual activity is sinful, but all of us are guilty of sin. Vienzimuma attiecības ir grēcīgas, tas ir grēks, bet mēs visi esam grēkojuši. Then there are two areas in 1 Corinthians and 1 Timothy where Paul has a list of sins. Un tad gan 1. vēstulē Korintiešiem, gan 1. vēstulē Timotejam Pāvils uzskaita tādu grēku sarakstu. And included within that list is something along the lines of men who have sex with men. Un šajos te sarakstos ir iekļauti vīrieši, kuriem ir seksuālas attiecības ar citiem vīriešiem. And there is some debate as to how that should be translated. Un, protams, ir strīdi par to, kā precīzi šīs te raksturvietas tulkojamas. But Paul is almost certainly drawing on the language of Leviticus there. Bet Pāvils atsaucās uz 3. Mūzes grāmatas rakstīto. Jā. Where Leviticus says, don't have sexual relations with a man as one does with a woman. Kur 3. Mūzes grāmatā ir teikts, ka vīrietim nebūs gulēt ar vīrieti tā kā guļ ar sievu. And this isn't criticizing only certain types of same-sex relationship. Un šeit neiet runa tikai par kaut kādām noteikta veida seksuālajām attiecībām. No, this is saying that all same-sex sexual relationships are sinful. Te tiek runāts par to, ka visas vienzimuma seksuāla rakstura attiecības ir grēcīgas. And so as you take the teaching of Jesus about marriage, Un ja mēs paņemam šo te mācību, ko Jēzus mācīja par laulību, and the condemnation of same-sex sexual activity throughout the Bible, un šo te vienzimuma seksuālo attiecību nosodījumu viscaur Bībelei, there is a consistent message. Šī te vēsts ir viengabalaina, viņa ir nemainīga. But the conversation I often have back at home goes something like this. Bet bieži vien Lielbritānijā man ir sarunas apmēram šādā veidā. Maybe somebody is wrestling with sexuality or they have friends who are wrestling with sexuality. Un varbūt, kad viņi paši cīnās ar šiem seksualitātes jautājumiem, vai arī viņiem ir draugi, kas cīnās ar šiem seksualitātes jautājumiem. And so they'll say to me, Andy, I can see it's in the Bible, I just don't like it. Un viņi man teiks, Andy, es redzu, ka tas ir rakstīts Bībelē, man tas vienkārši nepatīk. I just wish it said something different. Es gribētu, lai tur būtu rakstīts kaut kas cits. And I think that will be increasingly the case in a younger generation. Un es domāju, ka tas būs arvien lielāks izaicinājums jaunajai paaudzei. So what I want to say is that it's in the Bible and it's good news. Bet tas, ko es gribu pateikt, ir, ka Bībelē ir atrodama arī labā vēsts. Because what you see as you look at the Bible is God's
ultimate purpose for sexuality in marriage. Jo tas, ko mēs redzam Bībelē, ir Dieva plāns seksualitātei. Because as you work your way through the Bible story, marriage gets bigger and bigger and bigger. Jo viscaur Bībelē mēs redzam, ka laulība ir tā kā kļūst ar vien lielāks, svarīgāks jautājums. Starts with human marriage, Adam and Eve. Jā, tas sākumā sākās ar laulības ar diviem cilvēkiem, ar pirmajiem cilvēkiem, Ādamu un Ievu. You know, Jacob quite likes getting married. Who? Sorry, Jacob. Sorry. Don't worry. That was a lie you don't need. But Jacob, yeah, that's fine. But as you work your way through, you begin to get other verses appearing. Bet ejot cauri Bībeles stāstam, mēs redzam arvien vairāk tās raksturvietas. Here's Isaiah 54. Jesajas 54. Your maker is your husband, the Lord Almighty is his name. Tavs radītājs ir tavs vīrs, tas kungs ir viņa vārds. Now, Isaiah 54 comes after Isaiah 53. Jesajas 54. nodaļa seko Jesajas 53. nodaļai. Probably wasn't worth coming to discover that. The what? Sorry. But essentially, in Isaiah 53, you have the picture of this servant. Jesajas 53. nodaļā mēs redzam šo te kalpa bildi. An astonishing picture of the Lord Jesus centuries in advance. Un pārsteidzoši precīzs Kristus atspoguļojums vairākus gadsimtus pirms viņš dzīvoja. And the following chapters show all that Jesus has won for us as he dies on the cross. Un nākamajās nodaļās ir aprakstīts viss tas, par ko Kristus nomira pie krusta par mums. And he's won for us a relationship with God that is marriage-like. Un viņš grib, lai mums ir attiecības ar Dievu, kas līdzinās laulības attiecībām. Or listen to some of my favorite verses in the whole Bible. Vai arī ieklausties vienā no maniem mīļākajiem raksturvietām visā Bībelē. Let me read Isaiah 62, verse 5. Jesajas 62, 5. Kristus. There we go. The Lord will take delight in you, and your land will be married. Jā. As a young man marries a young woman, so will your builder marry you. As a bridegroom rejoice over his bride, so will your God rejoice over you. Jo tam kungam būs labs prāts pie tevis, un tavs zeme būs it kā salauzāta ar viņu. Jo kā jauneklis sapratis ar jaunumu, tā tavi bērni vienosies ar tevi, un kā līgavains priecājas par savu līgavu, tā tavs Dievs priecāsies par tevi. I remember when I was a pastor having the joy of conducting weddings. Es atceros, kad es kalpoju kā mācītājs, un man bija jāsalauzā cilvēki. And normally there was a man looking slightly nervous. Un parasti tur stāvēja vīrs, kurš ir nedaudz uztraucies. And there at the back would be a woman dressed in white in our culture. Un tur aizmugurē nāk šī sieviete, kas ir saģērbusies baltā, vismaz mūsu kultūrā tas tā ir. And I could see his face as she comes up the aisle. Un es varēju redzēt viņa seju, ka viņa nāk pa to celiņu. And he normally looks slightly happy. Un parasti viņš izskatās diezgan priecīgs. He's Saviņots. thrilled. She's coming for me and she's beautiful. Viņš ir saviņots. Šī sieviete nāk pie manis, viņa man ir paredzēta. And as a bridegroom rejoice over his bride, so will your God rejoice over you. Un tāpat kā šis te vīrs priecājās par sievu, tāpat arī Dievs priecājās par tevi. Sometimes it's good to realize it's a really good thing to be a Christian. Dažreiz ir labi apzināties, ka mēs esam kristieši. Because this gives us a taste of God's love for us. Tāpēc, ka tas iedod mums tādu piemēru par to, kas Dieva mīlestība ir. And then centuries later, Jesus walks on the earth. Un vairākus gadsimtus pēc šī notikuma Jēzus staigā uz šīs zemes. And John the Baptist's disciples ask him, why don't you and your disciples fast? Why don't you stop eating? Un Jāņa Kristītāja mācekļi viņam jautā, kāpēc tu un tavi mācekļi negavē, kāpēc jūs nepārstājat ēst? And Jesus replies, how can the guests of the bridegroom be sad while he's still with them? Un Jēzus viņiem atbild, vai kāds ļaudis var bēdāties, kamēr līgavains pie viņiem. You see, Jesus uses bridegroom language to describe himself. Un redziet, ka Jēzus arī izmanto šo te laulības leksiku, lai sevi raksturotu.
He's saying, do you remember all that stuff in the Old Testament about God being married to his people? Viņš saka, jūs atceraties visas tās raksturvietas par Dieva tautu un kad Dievs ir apprecējis savu tautu? That's what I've come to achieve. Tas ir tas, ko esmu atnācis sasniegt. When Jesus comes to earth, it's to win a bride for himself. Tad, kad Jēzus nāk uz šīs zemes, viņš meklē, viņš grib iegūt savu līgumu. And then when the Apostle Paul talks about marriage in Ephesians chapter 5, Un kad apostols Pāvils runā par laulību Efeziešu 5. nodaļā, he talks a little bit about husbands and wives, viņš nedaudz runā par vīriem un par sievām, but his mind is constantly going towards Jesus and the church. bet viņš visu laiku patur tā kā prātā Kristu un draudzi. This is a profound mystery, but I'm talking about Christ and the church. Šis ir liels noslēpums. Es to attiecinu uz Kristu un draudzi. And then you get the end of time. Un tad mēs redzam šo te laiku beigu bildi. And in Revelation 19, we see the new creation being brought in through a wedding. Jāņa atklāsmes grāmatas noslēgumā mēs redzam, ka šī te jaunā radība tiek ievesta kā tādā laulības ceremonijā. Let us rejoice and be glad and give him glory. Priecāsimies, gavilēsim un dosim viņam godu, For the wedding of the Lamb has come and his bride has made herself ready. jo atnākušas jēra kāzas un viņa līgava sataisījusies. You looking forward to it? Vai jūs gaidat šo dienu? It's going to be quite good. Tas būs diezgan labs pasākums. The Christian's future is to have a leading role in the greatest royal wedding the universe has ever known. Kristieša loma ir ņemt dalību viskrāšņākajās laulībās, kādas jebkad ir piedzīvotas. Now, it might be for half of us in the room, the idea of being a bride forever feels slightly weird. Es pieļauju, ka varbūt kādai pusei no klātesošiem saukties par līgavu ir varbūt diezgan grūti. And the point is this. Bet tā ideja ir tā visa. The greatest emotions we feel in this life are often in the areas of love and romance and marriage. Visspēcīgākās emocijas, kuras šajā dzīvē mēs piedzīvojam, parasti saistās ar mīlestību un romantiku un attiecībām. And those emotions give us a tiny taste of what it will be like to see Jesus that day. Un šīs te emocijas, ko mēs piedzīvojam, ir tā kā tāda degustācija tam, kas mūs sagaida attiecībās ar Kristu mūžībā. Take the greatest joy on a wedding day. Padomājiet par tādu lielu prieku, lielu saviņojumu kāzu dienā. Multiply it by 10,000 Sareiziniet to ar 10,000. and you're getting close to how good that day will be. Un jūs tā kā jau nedaudz pietuvināsieties tai sajūtai, kas mūs visus sagaida. And the story of the Bible is that sexuality is designed to be a picture of that big story. Un Bībeles stāsts runā par to, ka seksualitāte ir kā tāds atspoguļojums tam, kas mūs sagaida. And that's why Christians believe our relationships should be a picture of that. Un tāpēc arī kristieši tic, ka mūsu attiecībām ir jāatspoguļo tas, kas mūs sagaida. It's why we long for marriages that are loving and faithful and committed. Un mēs arī ilgojamies pēc attiecībām, pēc laulībām, kur cilvēki ir nodevušies viens otram, kur ir uzticami viens otram. Because the marriage between Jesus and the church is loving and faithful and committed. Jo tāpēc, ka laulība starp Kristu un draudzi ir nodošanās pilna, uzticama. And it's why, as a Christian, I passionately believe that marriage has to be between a man and a woman. Un tāpēc es ar pilnu pārliecību, kā kristietis, ticu, ka laulībai ir jābūt starp vienu vīrieti un vienu sievieti. Because that eternal union is a union between people who are different. Tāpēc, ka šī mūžīgā savienība ir savienība starp cilvēkiem, kas ir ļoti dažādi. Jesus and the church are not the same. Jēzus un draudzi nav viens un tas pats. Jesus died for the church didn't die for Jesus. Jēzus nomira par draudzi, draudzi nenomira par Jēzu. It's a union between those who are different. Tā ir savienība starp diviem dažādiem personāžiem. And that's why Christian marriage has to be between a man and a woman, because that is the biggest difference within humanity.
Un tāpēc arī kristīgai laulībai ir jābūt starp vīrieti un sievieti, jo tā ir tāda lielākā atšķirība cilvēces kontekstā. Down through history, God has been painting a picture of eternity in human society. Viscaur vēsturei Dievs ir tā kā gleznojis bildi cilvēcē, kas atspoguļo to, kas sagaida mūsu mūžībā. And I don't believe I've got the freedom to change the picture. Un, manuprāt, man nav tiesību izmainīt šo te bildi. In other words, sexuality is designed to point beyond itself to something bigger. Citiem vārdiem sakot, seksualitāte norāda uz kaut ko, kas ir aiz tā visa, kas ir daudz lielāks. The problem is in our culture, and sometimes in the church, we don't know that or we forget that. Problēma ir tāda, ka kultūrā un bieži vien arī draudzēs mēs nezinām to, vai arī mēs esam aizmirsuši. It's like you're going on a trip of a lifetime to somewhere fantastic. Tas ir tā kā tu aizbrauc savā sapņu ceļojumā. A few years ago, my brother moved to Australia and I went to visit him. Pirms dažiem gadiem mans brālis pārcēlās uz dzīvi Austrālijā un es aizbraucu viņu apciemot. And so I went to Sydney to see the Harbour Bridge. Es aizbraucu uz Sidnijas pilsētu, aplūkot tur, kur ir tas tilts un tā opera. But imagine if I was going along and I just saw the sign and I stopped there. Bet iedomājieties, ka es būtu tur gājis, ieraudzījis zīmi un apstājies pie šīs te zīmes. And I took lots of pictures of the sign. Un es būtu safočējis to zīmi. And I sort of wrote back home saying, this sign is amazing. Un es sūtītu ziņu uz mājām, sakot, šī te zīme ir apbrīnojama. But never went to the bridge. That would be tragic. Bet nekad nebūtu apmeklējis to tiltu, tas būtu diezgan tā stulbi. When our culture thinks that the main goal is to find a romantic relationship, we are stopping at the sign. Kad mūsu kultūra domā, ka galvenais mērķis attiecībās ir izjust šo te romantisko izjūtu, tad mēs esam apstājušies tikai pie tās zīmes, pie tās norādes. When the church gives the impression the main goal in life is to get married here and now, we're stopping at the sign. Kad draudze liek uzsvaru, ka galvenais uzdevums šajā dzīvē ir atrast otru cilvēku, ar kuru stāties laulībā, draudze ir apstājusies pie šīs te zīmes, šīs te norādes. The main goal in life is to get married as part of the church to Jesus forever. Galvenais uzdevums šajā dzīvē ir stāties laulībā ar draudzi, tādējādi veidojot attiecības ar Kristu. And if we have a sexual relationship and marriage this life, that's good, but the ultimate thing is the future. Un ja mūsu laulības kontekstā mums ir seksuālas attiecības, tas arī ir labi un pieņemami, bet tas tikai norāda uz to, kas mūs sagaida. And I think that's a helpful perspective if we're married or if we're single. Un man liekas, ka tas ir tāds veselīgs skatījums, noderīgs skatījums gan tiem, kas ir precējušies, gan tiem, kas nav. I'm not married, but I understand it's not always straightforward. Es neesmu precējies, bet cik man nācies novērot, tas nevienmēr ir tāds, tikai tās labās lietas. And if we give the impression that our husband or wife must satisfy us perfectly, that's a big burden to carry. Ja mēs sagaidām, ka mūsu laulātajam draugam mūs ir visādā veidā tikai jāapmierina un jāiepriecina, tad tas ir diezgan liels sloks, ko mēs otram uzliekam. Because the point of marriage is to point to the one who will satisfy us perfectly. Jo tāpēc, kad laulības mērķis ir norādīt uz to, kurš mūs apmierinās pilnībā. This is really helpful for me as somebody who's not married, who's single. Tas man ir noderīgi kā cilvēkam, kurš nav precējies. I probably won't have a romantic relationship in this life. Man visticamāk šīs dzīves laikā nebūs romantiskas attiecības. That's okay, because I'm missing out on the signpost, not missing out on the ultimate reality. Bet es to pieņemu, tāpēc, ka tas, kas man nebūs, ir šī ceļa zīme, šī norāde, bet man netiks atņemts tas galējā bilde, ja piedzīvojums. And I'm going to be single for a really small part of my existence. Un es patiesībā nebūšu precējies tikai
nelielu savas eksistences daļu. And I'm going to be married to Jesus for eternity. Bet tad es būšu precējies ar Jēzu veselu mūžību. And I think we need this perspective as we speak on sexuality. Un man liekas, ka mums jāpatur prātā šis skatījums, tad, kad mēs domājam un runājam par seksualitāti. Because this points us to what the universe is ultimately about, a love story at the heart of the universe. Tāpēc, ka tas arī norāda uz to, par ko vispār šis viss lielais stāsts par visumu ir, ka tas patiesībā ir mīlestības stāsts. And this is good news because this is a story anybody can join in. Un tā ir labā vēsts, tāpēc, ka ik viens var būt daļa no šī stāsta. And so what I've given you so far are 3 reasons why I'm convinced that marriage must be heterosexual, must be male-female. Un tik tālu es jums esmu iedevis 3 tādus iemeslus, kāpēc es uzskatu, ka laulībai ir jābūt heteroseksuālai starp vienu vīrieti, starp vienu sievieti. Because God defines us rather than our deepest desires. Tāpēc, ka Dievs nosaka to mūsu identitāti, nevis mūsu visdziļākās vēlmes. Because Jesus teaches that marriage is to be male-female. Tāpēc, ka Jēzus māca, ka laulībai ir jābūt starp vīrieti un sievieti. And because the love story at the heart of the universe points to an eternal marriage between those who are different. Un tāpēc, ka tas mīlestības stāsts, ko mēs redzam, visumā norāda uz mūžīgu laulību, kas mūs sagaida. There's one more reason I want to give. Bet ir vēl viens iemesls, ko es gribu pielikt klāt. And that is the shape of the Christian life that Jesus invites us into. Un tā ir tā kristieša dzīve, uz kuru Kristus mūs aicina. I want you to imagine having a great crowd of people who aren't Christians in front of you. Iedomājieties, ka jūs stāvat liela pūļa priekšā pie cilvēkiem, kas nav Kristus sekotāji. I think I would want to say something like this. Es gribētu viņiem pateikt kaut ko apmēram šādu. Become a Christian, it's wonderful. Kļūst par kristieti, tas ir brīnišķīgi. You get forgiven and you get the Holy Spirit living within you. Tev tiek piedots un tevi iemājo svētais gars. There's the promise of a whole new creation forever. Ir apsolījums par jaunu radību, kas pastāvēs mūžīgi. It's wonderful, and it is. Tas ir brīnišķīgi un tā arī ir. But listen to what Jesus says with a crowd of people in front of him. Bet, kad pūlis stāvēja Kristus priekšā, viņš teica šādi. Whoever wants to be my disciple must deny themselves, take up their cross and follow me. Kas man grib nākt pakaļ, tas lai aizliec pats sevi. For whoever wants to save their life will lose it. Whoever loses their life for me in the gospel will save it. Jo kas savu dzīvību grib glābt, tas to zaudēs. Un kas savu dzīvību zaudē manis un evaņģēlija dēļ, tas to izglābs. I think for a younger generation, these are incredibly challenging words. Un man liekas, jaunākajai paaudzei šie ir ļoti izaicinoši vārdi. Because the message they will be picking up from TikTok and Instagram Tāpēc, ka tā vēsts, kas viņiem tiek nodots ar TikTok un Instagram, is be true to yourself. ir esi paties, esi tu pats. Whatever you find inside yourself, live that out. Tas, to, ko tu atrod sev iekšā, to tu izdzīvo. That's the way to find true life. Tā ir tā īstā dzīve. And Jesus says the way to find true life is to deny yourself. Un Jēzus saka, atrast īsto dzīvi ir patiesībā aizliegt sevi. If you say no to desires within you, but give yourself to me, Ja tu noliedz tās vēlmes sevi un tā vietā uzticies man, that's the best way to live. tas ir labākais veids, kā dzīvot. Is there a cost to saying no to sexual desires? Vai tas kaut ko maksā atteikties no seksuālām iekārēm? Yes, there is a cost to it. Jā, tam ir sava cena. Is it worth it? Vai tas ir tā vērts? Absolutely. Viennozīmīgi. Because that's the way you get to know Jesus. Tāpēc, ka tas ir tas veids, kā tu vari iepazīt Jēzu. And essentially what we've looked at is just the basic Christian life. Un tas, ko mēs šobrīd esam aplūkojuši, ir tāda pamata kristieša dzīve. God gets to define us.
Dievs ir tas, kurš mūs definē. Life is short, eternity is long. Dzīve ir īsa, mūžība ir gara. The way to find true life is to say no to yourself and yes to Jesus. Veids, kā mēs varam atrast dzīves jēgu, ir pateikt sev nē un jā Kristum. And the Christian life will only our approach to sexuality will only make sense if we have these basic things in place. Un mūsu skatījums uz seksualitāti tā kā viesīs skaidrību tikai tad, ja mēs paturēsim šīs lietas prātā un stāvēsim uz to pamata. And so for those who perhaps were nervous of what I would say, I hope I've reassured you, I want us to be biblical on the question of sexuality. Un varbūt kādi no jums nedaudz uztraucās par to, ko es šodien mācīšu, un tāpēc es gribu jūs vēlreiz iedrošināt, ka es arī stāvu uz tās pašas Bībeles patiesības, uz kuras jūs stāvat. But there are two more things I want to look at before I let you have a break and we drink coffee. Vēl pāris lietas, kuras es gribu aplūkot, pirms mēs ejam kafijas pauzē. Because I want us to think about Jesus' sympathy for those who are tempted. Es gribu arī parunāt par Jēzus līdzcietību pret tiem, kas piedzīvo dažādu veidu kārdinājumus. Do you remember we said at the beginning, our goal across these 2 days is we want to be as much like Jesus as possible. Atcerieties, ka mēs sākumā teicu, ka nākamajās 2 dienās mēs gribam pēc iespējas vairāk līdzināties Kristum. In the letter to the Hebrews 1 will spend a lot of time talking about the way in which Jesus is divine. Vēstulē ebrejiem 1. nodaļā īpaši tur ir liels, daudz atvēlēts tas teksts, lai runātu par to Jēzus dievišķumu. And Hebrews chapter 2 will talk about the way in which Jesus is fully human. Un vēstules 2. nodaļā tur tiek vairāk runāts par to, ka Jēzus ir pilnībā cilvēks. And one of the things that Jesus' humanity gives us is his sympathy in the midst of temptation. Un viena no šīm te Jēzus cilvēciskuma aspektiem, kāpēc viņš bija cilvēks, ka viņš var līdzjust mūsu kārdinājumos. Let's be honest, all of us will face temptation in different areas of life. Mēs visi piedzīvosim dažādas kārdinājumus dažādās dzīves jomās. Let's be honest, most of us will face temptation in the sexual area of life. Ļoti daudz no mums mēs piedzīvosim kārdinājumus seksuālajos jautājumos. And as we face temptation, it is really important to ask, what does Jesus make of this? Un kad mēs piedzīvojam kārdinājumus, ir svarīgi uzdot jautājumu, ko Dievs par to domā, ko Kristus par to saka? As we face temptation, is Jesus just appalled by us? Tad, kad mēs piedzīvojam kārdinājumus, vai Jēzus ir tā kā, viņam ir pretīgi uz mums skatīties? How on earth could you be tempted by that? Kā tas tevi var vispār kārdināt? Or is Jesus sympathetic? Vai tomēr Jēzus izrāda sapratni? The writer to the Hebrews wants us to know Jesus' sympathy in the midst of temptation. Un vēstules ebrejiem autors uzsver Jēzus līdzjūtību tad, kad mēs piedzīvojam kārdinājumus. Hebrews 4 says this. Ebrejiem 4. We do not have a high priest who is unable to feel sympathy for our weaknesses. Jo mums nav augstais priesteris, kas nespētu līdzi just mūsu vājībām. And so as we come to this issue of sexuality, we need to be like Jesus in our approach to those who are tempted by same-sex desires. Un tad, kad mēs runājam par seksualitātes jautājumu, mums arī jābūt kā Kristum, kā viņš izturējās pret cilvēkiem, kad viņi piedzīvoja kārdinājumus. Whether that's for us personally or for people in our churches or our families. Un tas attiecās gan uz mums personīgi, gan pret cilvēkiem draudzē, vai arī mūsu ģimenēs. More than that, we see Jesus' attitude towards sinners throughout the Gospels. Un vēl jau vairāk mēs redzam Kristus attieksmi pret grēciniekiem visu caur evaņģēlijiem. The way in which the tax collectors and sinners will again and again gather around him. Muitnieki un grēcinieki atkal un atkal vācās ap viņu un gribēja pavadīt laiku ar viņu. Jesus has a heart for even those who are disobeying him. Jēzus mīl pat tos, kas neklausa viņiem.
And so as we speak on these issues of sexuality, we must have a tone that is going to be like Jesus. Un tad, kad mēs runājam par seksualitātes jautājumiem, mums ir jāieņem tāds pats tā kā runas veids, kāds bija Kristum. And so our goal throughout these things is how can we be as much like Jesus as possible? Un mūsu mērķis cauri visam šim ir, kā mēs varam pēc iespējas vairāk līdzināties Kristum. We see that Jesus is clear, sex is the marriage of a man and a woman. Un mēs redzam, ka Jēzus skaidri un gaiši pasaka, ka laulība un seksuālās attiecības ir starp vienu vīrieti un starp vienu sievieti. Because only that is a picture of eternity. Jo tikai tas atspoguļo mūžības bildi. But he invites all people to come and be part of that story. Bet viņš ieaicina dažādus cilvēkus, visus cilvēkus, ieaicina būt daļai no šī stāsta. Deny yourself and find true life within that whole love story at the heart of the universe. Noliedz sevi un atrod savu vietu, savu identitāti šajā mīlas stāstā. In other words, we are currently living as those who are engaged to be married. Sorry? We are currently living as those who are engaged. Jā. Mēs šobrīd dzīvojam tādu, it kā mēs būtu sadarinājušies un gaidām, kad tā laulība pienāks. As I talk to friends who've been engaged, it's not always the easiest period. Un es esmu runājis ar kādiem draugiem, kuri ir bijuši šajā sadarināšanās procesā, un tas nevienmēr ir tāds viegls laiks. Because you want to be married and you're not yet. Jo tāpēc, ka tu gribi būt jau precējies, bet tu vēl neesi. All of us are currently living with the pain and the hope of engagement. Un mēs visi šobrīd dzīvojam ar šīm ilgām pēc laulības. And in the midst of that, Jesus is sympathetic towards us. Un visā tajā Kristus izrāda līdzjūtību mums visiem, līdzcietību. And I want us to be like Jesus. Un es gribu, lai mēs būtu kā Kristus. We've got a bit of time now before coffee. We could questions or talk around tables. Jā, varbūt ir kādi jautājumi. Any questions at this point? Droši atzīmes nebūs. Studentiem. I just had a question that sparked in my mind about Jews as like his first. What was the Bride. Right, as his first original bride, right? And then the Jews like kind of misbehave, and then God gets kind of angry on that, and then he changes agreement. And like, what are we then? Are we are not the original? That's a really bride, good question. or Yeah, thank you. Jā, tātad jautājums par to, jautājums ir par jūdiem, ja, par ebreju tautu, kuri bija sākumā šī Dieva līgava, ja, bet kas nepaklausīja, sacēlās pret viņu, un tad Dievs tā kā iedibina jaunu kārtību. Kas tad mēs esam šajās attiecībās? That's a really good question. Tas ir labs jautājums. You do get the image between God and Israel. The same marriage image is used. Mēs redzam, arī tur tiek lietot šī līdzīgā bilde par laulību, ja, starp Dievu un ebreju tautu. Largely in the Old Testament, it's used negatively. Bet bieži vien tas tiek atspoguļots negatīvā gaismā vecajā derībā. So in Jeremiah and Ezekiel 16 and Hosea, Jeremijas, Ecehiela un Hozejas grāmatās Israel is guilty of spiritual adultery. Izraels ir pārkāpj garīgo laulību. And what seems to be happening in Isaiah 53 and the following chapters Un tas, ko mēs redzam Jesajas 53. un tālākajās nodaļās, is that the work of the servant restores the marriage. ir tas, ka šis tā kalpa darbs, upuris atjauno šo laulību. In fact, Isaiah 54 will say Israel has been sort of sent away from the home. Jā, Jesajas 54 mēs redzam šo ainu, ja, kad tā līgava, tā tauta tiek izdzīta prom no mājām. But now is brought back into a marriage relationship with God. Bet tagad viņi atkal tiek ieaicināti ievest atpakaļ šajās laulības attiecībās ar Dievu. And so if you like, what we have now is the restored marriage where things have been put right. Un tad tas
tas laikmets, kurā mēs dzīvojam, ir tā kā šis te atjaunotās laulības laikmets. Does that help, or do you want to ask something further? Vai tas atbild uz tavu jautājumu, vai tu gribi vēl kaut ko precizēt? We're still not part of Israel, right? Yeah, so Mēs joprojām neesam daļa no ebreju tautas. it seems there will be a range of opinions on this, probably around the room. Būs dažādi skatījumi uz šo te jautājumu, es pieļauju pat šajā klasē. But it seems to me in the Old Testament, God's people are primarily Israel. Bet tas, ko mēs redzam, ka vecajā darbā primāri Dieva izredzētā tauta ir ebreju tauta. The main New Testament focus is the church, God's people made up of Jews who believe in Jesus and Gentiles. Jaunās derības bilde ir par to, ka Dieva draudz, Dieva ģimene sastāv gan no ebrejiem, gan arī no pagāniem, kas ir kļuvuši ticīgi. Now, depending on how you read Romans chapter 11, there might be something more in that story to come. Un, protams, attiecīgi izrietot no tā, kā jūs lasat Romiešu 11. nodaļu, tad tur var būt nianses, ja kā jūs redzat to tālāko bildi. But I will let somebody else talk about that at some point. Bet par to es ļaušu kādam citam varbūt komentēt kādreiz. Especially for the youth and also like working with students, there are like many questions how you should live this, friendship period, or like because Bible talks about it almost like not like there's none scriptures like how you should live until the marriage, Yeah. Because the marriage is a big commitment for the rest of the life. So like maybe do you have any points or how you see this period until the marriage? How you can? Tu domā tieši sadarināšanos vai vispār tādu randiņu vai ko? Ko? Both, jā. Tātad jautājums ir tāds, vai var kaut ko pateikt par to periodu, kas ir līdz tām laulībām, ja? Vai tas ir ejot uz randiņiem, ja draudzējoties, vai arī tas jau ir sadarināšanās posms, jo izskatās, ka Bībele par to nerunā un bieži vien jaunieši uzdod šos te jautājumus. Tad kā tu atbildētu uz to? So I think you're asking me to give advice on dating, is that right? Tā vien izklausās, ka tu man lūdzu padomu par to, kā iet uz randiņiem. Tā ir? Which I obviously know a huge amount about. Un es neko daudz par to nezinu, acīm redzot. Sorry, I was making a joke and I can't remember what I was actually going to say. Es pajokoju un aizmirsu, ko patiesībā gribēju teikt. Yeah, I think the Bible's pattern is quite different to what we would see in modern culture. Jā, man liekas, ka tas Bībeles skatījums ir ļoti atšķirās no tā, ko mēs varbūt esam pieraduši redzēt mūsdienu sabiedrībā. Probably in ancient society there was more a sense of marriages being arranged rather than deeply falling in love with somebody and so on. Jā, un tas, veco laiku, jeb aizgājušo laiku skatījums ir vairāk ir tāds, kur tā kā laulība tika sarunāta, ja? Tā vietā, lai ka mums veidojās šīs te romantiskās, dziļi emocionālās attiecības, ja, pirms tās patikas. I know in some cultures pastors were responsible for arranging marriages. Dažās kultūrās ir tā, ka mācītājs sarunā laulības. Ja, Anybody want that responsibility here? Vai kāds no jums grib uzņemties šo te lomu šeit? That means it can be quite hard to go straight from the Bible to his modern advice on dating. Ir diezgan grūti lūkoties Bībelē un uzreiz salīdzināt to ar tādu mūsdienu randiņu kultūru. But I think there are principles that we can learn from something like Proverbs, say. Bet man liekas, ka ir kaut kādi tādi principi, tādi virzieni, kurus mēs varam mācīties, piemēram, no Salmana pamācību grāmatas. Where it gives a basis for making decisions about who we should marry. Tur ir ielikts tāds pamats par to, kāda veida cilvēku mums vajadzētu apprecēt. So rather than relying on appearance and charm, we're looking for godly character. Tā vietā, lai mēs skatītos uz ārējo, skaistumu, mēs meklējam šo te dievbijību. And so a period of time where we're getting to know each other and know each other's character does seem to be important. Un, protams, šis te periods, ka mēs viens otru iepazīstam viens otru raksturu, ir svarīgs. But things like Matthew 19 seem to suggest that sexual union
is for a man and a wife. Bet Mateja 19 mums it kā norāda, ka seksuālām attiecībām ir jābūt starp vīrieti un sievieti. And so that dating period is a period of getting to know each other at a deep level before thinking about sex. Un šis te tā kā periods līdz laulībām, ja, ir tas laiks, kad mēs viens otru padziļināti iepazīstam, pirms mēs stājamies seksuāla rakstura attiecībās. And that helps preserve what is ultimately important in a relationship, that sense of a character where we're helping one another to become all that God wants us to be. Un tas palīdz mums tā kā, kļūt, pieaugt tajā, ko Dievs no mums sagaida. Un stiprināt viens otra raksturu, ja, pirms mēs stājamies laulībā. Does that help? Tas palīdz? Jā. Daži jautājumi. Is there a place, a text in the Bible which kind of describes from which point this marriage begins? Does it begins with this procedure, or does Yeah. it begins, for example, start having sex? Vai Bībelē ir norāde uz to, kad tad laulības sākās? Vai tas sākās ar laulības ceremoniju, vai tas sākās ar seksuālām attiecībām? Pareizi? That's a good question. Tas ir labs jautājums. The Genesis 2 will give the man leaving his father and mother and being united to his wife. Pirmā Mūzes 2. nodaļā ir teikts, ka vīrs pametīs savu tēvu un māti un veidos šīs attiecības ar sievieti. And that then creates this one flesh union which is intended to be lifelong. Un tad ir šīs vienas miesas attiecības, kas tiek, ir paredzētas visas dzīves garumā. What seems to be the case there is that does represent some form of public commitment. Tas, ko mēs redzam, šķietami norāda uz kaut kādu tādu publisku ceremoniju. Tā. And a sort of change in living arrangements. Jā, tā tad izmainās pat kaut kāds dzīvošanas apstākļi. Ja? So cultures will do it differently, but some sense of this is a public change that has taken place does seem to me important. Jā, dažādās kultūrās ir dažādas tās pieejas, bet man liekas, ka tomēr mēs redzam, ka ir kaut kāds tāda publiska situācijas izmaiņa. This isn't the husband leaving his parents' house in the middle of the night so nobody knows what's happened. Jā, tas nav tā, ka tur tas vīrs pamet savus vecākus, ja, nakts vidū, tā, ka neviens nepamanīja, ja, un tad viņš pēkšņi sāk dzīvot ar to sievieti. And so in most cultures that public change of status has worked its way out in a formal marriage ceremony. Un tātad vairumā kultūra mēs redzam, ka šis te publisks tāds pasākums, laulības pasākums, laulības ceremonija, ir tā vispār pieņemtā prakse. So that is kind of what I think is useful for us to adhere, to stick to. Un tas, man liekas, ir tā, noderīgi pie tā arī mums pieturēties. Others can chip in wisdom on that as well. Yeah. Daži... No, it's fine. Anybody wants to chip in any more wisdom on marriage? Kāds vēl grib paturpināt šo te ideju par laulību, par to, kad viņi sākās? Domāju, Jēzus māte un augšstēvs. I'm thinking of Mary and Joseph. They were engaged. And then Joseph took Mary as a wife, but he wasn't sexually active with her until Jesus' birth. That's very helpful. Tas ir arī That's really precīzi. useful. Jā. Thank you. Paldies. Great. Very So how do you respond to those who, for example, say, no, Leviticus is full of stuff that is not relatable to us anymore because we're not Jews? Yeah. They would say, the one you quoted about sexual relations being only exclusively between man and woman. Yeah. The same with Romans and then Corinthians. And, we don't wear
head covers anymore in the church and things like that. So how do you respond to that? Kā tu atbildētu cilvēkiem, kas saka, nu jā, redz, 3. mūzes dotie likumi jau uz mums vairs neatiecas, jo mēs jau neesam vecās derības cilvēki, ja? Un tad arī tur korintiešiem vēstulē un romiešiem vēstulē mēs runājam, tur ir par to, ka sievietēm ir jāapsat savu galvu, ja? Tur un tā, un mēs arī to neatiecinām vienmēr. Kā tu atbildētu šiem cilvēkiem? Thank you. There are certain passages that I don't rely on to make the case that I've just argued for. Ir raksturvietas, uz kurām balstoties es nebūvēju šo te savu teoloģiju, to, ko es jums tikko izklāstīju. So, as I said earlier, I don't rely on what happens to Sodom as a way of teaching this today. Kā piemēram, es teicu, ka es nebalstos stāstā par Sodomu, lai pastiprinātu to savu mācību. The same is sort of true of Leviticus. If it was just something said in Leviticus, we could ask the question, does this still apply to us today? Un tāpat arī es attiektos arī pret 3. mūzes grāmatu. Ja? Vai tas ir vienkārši, kas tika pateikts, un vai tas attiecās uz mums mūsdienās? But for me, the fact that it is restated again and again in the New Testament. Bet man svarīgi ir tas, ka tas atkal un atkal tiek uzsvērts arī jaunajā derībā. Shows that this is part of the Old Testament law that continues into our lives today. Tas parāda man to, ka tas ir vecās derības likums, kas iesniedzās un ir patiesība arī mums mūsdienās. But more than that, the fact that Jesus teaches marriage, male, female, clearly, to be honest, that is the passage I go to most often. Vēl jau vairāk, tāpēc, ka Jēzus runā par to, ka laulība starp vīrieti un sievieti, un es bieži vien atsaucos uz šo te raksturvietu. So if I'm not giving a 45-minute talk, but I have 5 minutes on why I believe marriage must be heterosexual. Un ja man nav 45 minūtes lekcijai, bet man ir 5, kāpēc es domāju par to, ka laulībai ir jābūt heteroseksuālai. Matthew 19 Mateja 19. and the overall story of marriage is where I would go. Un arī viss tas lielais stāsts par, Bībeles stāsts par to, kā tas saistās un atspoguļo šo te bildi par laulību. So I think Leviticus is part of the story, but it wouldn't be the verse I would rely on. Un tātad 3. mūzes grāmata arī ir daļa no šī te lielā stāsta, bet tā nav raksturvieta, uz kuras pilnībā tā kā balstītos.